Re, viss ēters ir te! 13 gadus es biju aktieris, tad es biju 11 gadus operā direktora vietnieks pa saimnieciskām lietām. Nu, tālāk bija kinostudija, 14 filmas uzņēmām. Nu, un tad nāca 2002. Gads, kad bija kārdinājums. Saka ko citu. Jūs sakat, ka jūs palīdzēsiet aktieriem strādāt, tad, kad jūs kļuvās par Leļu teātra direktoru. Jums tas ir izdevies šo 20 gadu laikā? Viņa darbs ir uzlabojies? Es domāju, ka uzlabojies tas nebūs mans nopelns, tas ir viņa paša nopelns, bet to, ka man ir izdevies izveidot kolektīvu. Nu, vakardien mums bija atvad ballīte, un es no kolektīvu sapratu, ka tas ir izdevies. Augstākais organisms pakļaujas trim noteikumiem – sakļautība, pakļautība un centralizācija. Nu, tas ir viens organisms. Nu, ja tu neesi tajā organismā iekšā, nu, tad tu nezini, kas viņam sāp, kur viņam vajag kaut kādas zāles, kur viņam vajag pamasēt. Nu, tā ir tā dzīve, tā ir tā kā ģimenē, kā organismā, jo ja tu neesi tur iekšā, tad tu nevari vadīt. Kādu māksliniecisko ceļu jūs novēlētu savam pēctecim? Nu, šajā gadījumā Mārtiņa Meihena. Jaunai paudzei reizēm ir tāda tendence, ka viss, kas ir bijis, ka tas ir bijis nepareizi un dzīve sāks no viņiem. Nu, es viņam novēlētu pētīt un cienīt to, kas ir bijis pirms viņa. Tas, ka bija jānāk jaunai vadībai un jaunām domām un jaunām idejām, tas ir skairs. Galvenais ir nepazaudēt to, ka tas ir Leļļu teātris un ka mūsu pamats skatītājs tomēr ir tas mazais cilvēciņš, kuram ļoti nepieciešami tā dzīvā Leļļu teātra māksla. Tur bija jūsu kabineta logs, es pareizi saprotu, jā? Tur bija trīs logi, jā. Jūs neskumsiet pēc ainavas no šī loga, ko jūs katru dienu? Nu, pa skumšanai es nevarētu teikt, bet tas, ka pietrūks no rītiem celties un iet uz darbu, nu, tas droši vien, ka būs.